Latvijā. Maskavas starptautisko baleta konkursu var uzskatīt par vienu no visprestižākajām pasaules labāko baleta dejotāju sacensībām, ko var pielīdzināt tei vai olimpiādei. Un pirmo reizi atjaunotās Latvijas vēsturē mūsu valsts baleta dejotājs saņēmusi visaugstāko godalgu. Evelīna Godunova pieaugušo grupā sieviešu konkurencē izcīnījusi pirmo vietu zelta medaļu. Tas viss notika uz Baršoju lielās skatuves. Manā dzimšanas dienā bija fināls. Man tiešām ir prieks par to, ka esmu pirmā balerīna, kura Maskavā tādā konkursā dabūja godalgu zelta medaļu. Jo pirms tam bija vīrieši, tikai vīrieši no Latvijas Barišnikus savā laikā. Tad Timofejs Andrijašenko, kas tagad strādā solists La Scala Milānā. Un tagad esmu es. Joprojām nevaru to aptvert. Jau divas sezonas Evelīna Godunova strādā Dienvidkorejā, kā baleta kompānijas Universal baleta vadošā soliste. Šo sezonu nodejojot tur arī savu sapņu lomu Klāru Čaikovska baletā Riekstkodis. Nu, viņā slēpjas, protams, ļoti talantīga mākslinieca. Tas tagad ļoti spilgti ir izpaudās šajā konkursā. Un tiešām ļoti prieks liels pa viņu, kā viņa ir arī tehniski vēl jau pilnveidojusies un izaugusi. Viņa šeit jau bija ļoti labi, bet ar šiem divām sezonām Korejā viņa tiešām ir augus un augus. Neapšaubām viņa personību skatūs. Un tas ir diezgan liels retums, jo tādi, ka triku meistari tādu ir daudz, bet lai būtu viss šis tehniskais arsenāls un reizi arī personība, tas arī bija, es domāju, tas, kas paņēma žūri. Es zinu vienu, ka, ja tu daudz strādā, ja tev ir vēlma sevi pierādīt, kļūt labākam, nekā tu biji vakar, nevis konkurēt ar dejotājiem, bet konkurēt ar sevi, gan kā cilvēks, gan kā profesionāls savā lietā, atvērās jauni horizonti. Un tiešām tas viss ir Dieva dots. Maskavas starptautiskais konkurss notiek reizi 4 gados, un šogad žūrī vadīja pasaules slavenais horeogrāfs pedagogs Jurijs Grigorjevs. Šogad konkurss notika viņa 90. Jubilejas zīmē, un no Latvijas par otru godāgoto dalībnieku tajā kļuva Kārlis Cīrulis, jaunākajā grupā iegūstot 3. vietu. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.